Lasījums no Mateja evaņģēlija 1. nodaļas. Un viņa dzemdēs dēlu, un to viņa nosauksi Jēzus, jo viņš izglābs savu tautu no grēkiem. Āmen. Mums mīļais debes Tēvs, Kungs, Svētais Gars, nāc un palīdz arī mums pārdomot šos vārdus, cik brīnumains un neaptverams ir tavs mīļais sūtītais dēls, Jēzus Kristus. Āmen. Sēdieties. Jāsaka tā, klāt ir pienākuši daudziem visvairāk gaidītie svēti, ko mums latviešu valodā saucam par ziemas svētkiem, kas maldīgi liek daudziem cilvēkiem domāt, tas, ko mēs svinam šajā laikā, ir ziemai svētki. Bet ja tas tā būtu, tad patiesībā gaužām neveikli to būtu darīt šodien, kad ārā ziemas īsti nav. Sniega nav, tāds rudens vien sanāk. Un patiesībā, tad, ja mēs svinētu ziemai svētkus, vai nebūtu bijis daudz prātīgāk to svinēt novembrī, tad, kad bija uzsnicis sniegs, nevis tagad. Un vai nebūtu prātīgāk tad svinēt šos svētkus katru gadu, kad uzsnieg pirmais sniegs, nevis katru gadu vienā un tajā pašā datumā. Un ja mēs paskatāmies citās tautās, kā tiek šie svētki saukti, tad mēs ieraudzīsim to, ka patiesībā ar ziemu šiem svētkiem tāda īsta sakara nav. Tikai tik daudz, ka parasti šie svētki iekrīt kaut ziemas gada laikā. Un ja mēs, piemēram, padomājam, kā sauc krieviski šos svētkus? Ražģistvo. Vai vārdā Ražģistvo ir kāda saistība ar ziemu? Nekādas. Šis vārds Ražģistvo nāk no vārdiņa ražģeņie, raģiķi. Tātad kaut kas ir piedzimis. Citreiz krievi saka vēl precīzāk, Ražģistvo Hristova. Tātad kāds, ļoti konkrēti kāds, Jēzus Kristus piedzimšanas svētki. Un tad, kad mēs to ieraugam, tad daudzas lietas atkal kļūst skaidrākas. Vēl, piemēram, kā sauc angliski šos svētkus? Kristmas. Atkal, Kristmas nekādas saistības nav ar ziemu. Tas ir saliktenis no diviem vārdiem – Kristus un mesa, jeb Kristus dievkalpojums. Un tad, kad mēs par to tā sākam domāt, tad mēs saprotam vienu ļoti svarīgu lietu arī, kāpēc šie svētki tiek svinēti katru gadu vienā un tajā pašā datumā. Kurus svētkus vēl mēs svinām katru gadu vienā un tajā pašā datumā? Dzimšanas dienu. Mēs taču arī dzimšanas dienas savu svinam katru gadu vienā un tajā pašā datumā. Un šie svētki patiesībā ir Kristus piedzimšanas svētki. Un šie svētki ir visplašāk svinētie svētki visā pasaulē. To svin arī tādos platuma grādos, kur nav vispār ziemas. Kā piemēram Āfrikā, Dienvidamerikā, kur sniegs vispār nekad dzīvē nemazām nav redzēts. Bet ar ko šis mazais bērniņš ir tik īpašs, ka viņa dzimšanas dienu svin visā pasaulē un tik plašā mērogā? Ka viņam ir sarakstīts skaistākās Ziemassvētku dziesmas, kur arī šodien mēs dziedam un par ko priecājās mūsu sirds un mūsu dvēsele. Kas bija šis Jēzus? Tā pasaule, kurā Jēzus ienāca, bija daudz nežēlīgāka nekā mēs to pazīstam. Un Jēzus ienākdams šai pasaulē, jāsaka, tā ir pārmainījis visas dzīves sfēras tā, ka mēs šodien dzīvojam daudz labākā pasaulē nekā toreiz. Kas tad viņš tāds bija? Vienkārši galdnieks varētu likties, piedzimis nabadzīgā ģimenē, kur beigās vēl piesit krustā, kā pēzējo noziedznieku. Un tomēr šis vīrs saved kopā pasaules vēsturē ļoti pazīstams cilvēkus. Tādus kā, piemēram, apostulu Pēteri, Pāvilu, kā Luteru, māti Terēzi, G.R. Tolkienu, gredzenu pavēlnieku autoru, Albertu Einsteinu, vienu no ievērojamākiem zinātniekiem pasaules vēsturē, Džordžu Vašingtonu, pirmo Amerikas prezidentu, Jāni Vanagu, mūsu arhibīskapu. Un šo sarakstu vēl varētu turpināt ilgi. Kāds no mūsdienu domātājiem, Jerislavs Pelikāns, ir sacījis, ka Jēzus ir bijis visdominantākā persona rietumu kultūrā gandrīz 20 gadsimtus.
Un patiesībā vēl pat ilgāk. Ja mēs atšķiram vaļā Bībeles pirmā lapas pusi, pirmo nodaļu, mēs jau tur izlasām pie pasaules un cilvēka radīšanas, kur Dievs tā sacīja: darīsim cilvēku pēc mūsu tēla un līdzības. Kur Dievs runā daudzskaitlī pats par sevi. Un ticības tēvi vienmēr to ir sapratuši, ka te runā pati trīsvienība. Dievs Tēvs, Dievs Dēls un Dievs Svētais Gars. Ka proti, ka arī Dievs Dēls jau ir pastāvējis pirms šīs pasaules radīšanas. Un tas, kas notiek Ziemassvētkos, nevis, ka pēkšņi Jēzus tiek radīts, bet ka bezgalīgais un mūžīgais Dieva dēls kļūst arī par cilvēka dēlu. Mūžīgais Dievs ierobežo sevi galīgā cilvēkā. Jūs jautāsiet, kā tas iespējams? Matemātiski nesaiet kopā, bet Dievs ir visu varens. Viņam visas lietas ir iespējams. Šis cilvēks Jēzus pasaulē ir atnesis vislielāko, visilglaicīgāko un savā ziņā arī visietekmīgāko kustību pasaules vēsturē, proti baznīcu. Kura gan vēl cita organizācija šai pasaulē ir ar pārstāvniecību visās valstīs, ar 2000 gadu stāžu? Kura cita organizācija ar kaut ko tādu vispār varētu lepoties? Kura gan cita organizācija, ja ne baznīca, sevi kopā saved gan baltādainas, gan melnādainas, gan zeltaini, gan sarkani un citādi ādās krāsas cilvēkus? Bagātus un nabagus, vīriešus un sievietes, vergus un brīvos, darba devējus un darba ņēmējus. Tā ir baznīca. Un patiesībā, ja tā padomā, baznīca arī ir viens no lielākajiem Dieva esamības pierādījumiem, kāds tik vien šeit virs zemes ir. Jo visos laikos ir bijuši tādi, kur saka, baznīca jau tūlīt klapēsim ciet, arī padomju laikā tādi runātāji gudrnieki bija, un tomēr padomju savienības vairāk nav. Bet kristīgā baznīca vēl joprojām pastāv, un neviens viņu nekrasās klapēt ciet. Patiešām. Tieši baznīcā piepildās apustuļa Pāvila vēstules kolosiešiem vārdi. Tur vairs nav ne grieķa, ne jūda, ne apgraizīšanas, ne neapgraizīšanas, ne barbara, ne skita, ne verga, ne brīvā, bet viss un visos Kristus. Tāpatās Jēzus ir atnesis arī šai pasaulē vispazīstamāko simbolu – krustu. Šo simbolu pazīst visā pasaulē. To var redzēt kapos, kapsētās, to var redzēt uz dārglietām, nesāts kaklā, tādas kā šos, bet varbūt mazāks. Tos var redzēt uz pie slimnīcām, labdarības iestādēm, kā arī mums Latvijā sarkanais un zilais krusts. Jēzus izmainīja arī to, kā cilvēks skatās uz laiku un vēsturi. Tajā laikā, kad Jēzus šai pasaulē ienāca, neviens neskaitīja gadus, kā mēs šodien. 2016, 17 tūlīt būs. Tajā laikā visus gadus skaitīja pēc valdniekiem. Kad viens valdnieks nomira, tad sāk skaitīt pēc nākamā. Un tajā laikā cilvēki uzskatīja, ka laikam nav ne sākuma, ne galas. Viss iet tā uz riņķi, visam ir tāda cikliska veida atkārtošanās. Līdz 6. gadsimtā kāds skitu mūks ierosināja gadus skaitīt pēc Jēzus piedzimšanas. Un mēs vēl joprojām to darām. Mēs dzīvojam 2016. tūlīt 17. gadā pēc Kristus piedzimšanas. Padomu laikā to mēģināja aizvietot ar mūsu ērā un pirms mūsu ēras. Bet man vienmēr jāsaka tā nedaudz jāiesmaida par šo apzīmējumu mūsu ērā un pirms mūsu ēras. Jo, ja tā godīgi, ar ko gan cilvēki 5. gadā mūsu ērā diži atšķīrās ar cilvēkiem 5 gadus pirms mūsu ēras, ka mēs tagad varētu sacīt par vieniem tie ir mūsu ērā un tie nav. Tas patiesībā bija uzbrukums kristīgajai baznīcai, kur padomju vara gribēja ar visiem iespējamiem līdzekļiem dabūt nost to Kristu no skatuves. Un angļi vēl joprojām tā arī saka, before un after Christ, ja pirms un pēc Kristus. Un šogad mēs svinam 2017. Kristus dzimšanas dienu.
Un patiešām tas, ka mēs skaitām savus gadus pēc viņa piedzimšanas, tas parāda mums, ka viņš ir kungu kungs un ķēniņu ķēniņš, stāvošs par visiem pasaules varenējiem. Ja 1. gadsimtā kādam prasītu Romas impērijas iedzīvotājiem, kura valdīšana ies ilgāk, Jēzus Kristus vai Romas imperātori? Kā jūs domājat, ko ļaudis sacīt? Es domāju, ka lielākā daļa domātu, ka Romas impērija pastāvētu ilgāk nekā Jēzus valdīšana. Un tomēr Romas impērijas vairāk nav, bet Jēzus Kristus valdīšana vēl joprojām ir. Un ja tajā laikā cilvēki gribēja dot vārdus pēc imperātoru vārdiem, tad šodien Romas imperātoru vārdos par Cēzariem, Nēroniem labākajā gadījumā sauc suņus un kaķus. Bet Jēzus sekotāju vārdos par Mariju, Pēteri, Jāni sauc ļoti daudz bērnus. Un latviešu valodā vispār tāda vārda Jānis nemaz nebija, pirms kristīgā baznīca ienāca mūsu valstī. Un jau tā padomā, visi arī pasaules varenie šodien, tajā brīdī, kad viņi nomirst, viņiem pieliks gadu skaitli klāt pēc Jēzus Kristus. Imperators Nērons nomira 68. gadā pēc Kristus, Napoleons 1821. gadā pēc Kristus, Staļins 1953. gadā pēc Kristus. Un arī Putins, arī Obama un citi pasaules varenie, kad viņi nomirs, viņiem blakus pieliks gadu skaitli pēc Jēzus Kristus. Kā ar norādi, ka arī viņiem nāksies reiz par visu, tāpat kā mums, atbildēt Jēzus Kristus priekšā. Jēzus Kristus atnesa mums arī ļoti jaunu attieksmi pret bērniem. Tajā laikā, kad Jēzus ienāca šai pasaulē, šī pasaule bija diezgan nežēlīga pret bērniem. Šajā pasaulē tika cienīti visi dišciltīgie, stiprie un varenie. Bet bērni, kas piedzima slimi ar dvēselisku atpalicību, vai pat nepareizā dzimuma dēļ, un jūs varat divreiz minēt, kurš šis nepareizais dzimums bija, tika vai nu slīcināti, vai nu atstāti kaut kur tuksnesī, nomirstam bada nāvē, un kas bija pats trakākais, tas netika slēpts. Tas tika uzskatīts par pilnīgi normālu lietu. Un tad šajā pasaulē ienāk Jēzus, kurš saka un māca, laidiet bērniņus pie manis. Un tieši šie vārdi arī kalpo Jēzus mācekļiem par iedvesmu, lai viņi sāktu visus šos pamestos, nevienam nevajadzīgos bērniņus vākt kopā. Un tā veidojās pirmie bērnu nami, pirmās bērnu patvērsmes. Un beigās tas maina arī cilvēku domāšanu. Viņi vairs nedomā, ka tas ir labi un normāli, ka bērniņus pamet. Un tad, laikam ejot, cilvēki sāk atstāt šos bērniņus pie baznīcas un klosteru durvīm. Tāpatās arī no Jēzus, no kristīgās baznīcas nāk krustvecāku institūcija, kur mirstība, vecāku mirstība bija ļoti liela, un kur daudz bērnu palika bez vecākiem, tad pie kristībām tika aicināts vēl kāds pāris bieži vien, lai kļūtu par krustvecākiem. Ja nu gadījumā šim bērniņam vecāki tiek pārlaikus agri aizsaukti mūžībā, tad šie krustvecāki tad var uzņemties atbildību, vecāku atbildību par šiem bērniem. Tāpatās Jēzus arī izmainīja cilvēku attieksmi pret vecajiem ļaudīm. Veco ļaužu pansionāti un pensijas aizsākušās ir tieši tajās valstīs, kur pamatā ir kristīgā reliģija. Iedomājieties, tajās valstīs, kur nav galvenā reliģija, kristietība vēl šobaldien, musulmaņu zemēs nav tādas lietas kā pensijas. Jūs jautāsiet, kā viņi vecumdienās iztiek? Tieši šī iemesla dēļ viņiem ir daudz bērnu, lai viņi vecumdienās varētu iztikt. Mums rietumu valstīs, kur ir pensijas, mums nav tik ļoti par to jāsatraucās. Arī pirmie veco ļaužu pansionāti veidojās atceroties Jēzus vārdus.
ko Jēzus sacīja Jānim īsi pirms savas nāves, lai viņš parūpējās par viņu māti. Tāpat arī pirmā slimnīca tika dibināta no Jēzus mācekļa. Svētais Benedikts 6. gadsimtā dibina pirmo slimnīcu un uz tās uzliek sarkano krustu. Kā Kristus simboliku, atceroties Kristus vārdus, ne veselajiem vajag ārsta, bet slimajiem. Tāpat kristieši ir pirmie, kas veido vergu atbrīvošanas kustības, sieviešu līdztiesības kustības. Ja jūs paskatīsies, nevienā citā reliģijā šai pasaulē sievietēm nav dota tik liela ietekme un pat vara, kā tieši kristīgajā baznīcā. Cita lieta ir, kad šodien šīs sieviešu līdztiesības ir aizgājušas tādā ekstrēmā, ka sievietes dažbrīd negrib vairs līdzpastāvēt, bet gan valdīt par vīriešiem. Jēzus izmainīja arī cilvēku skatu uz izglītības sistēmu. Tajā laikā, kad Jēzus uz šo pasauli atnāca, izglītība bija pieejama tikai elitāro, bagāto ģimeņu zēniem, ne meitenēm, ne vergiem. Bet tieši kristieši ir tie, kuri visur, kur viņi pasaulē iet, blakus baznīcai, dibina arī skolas. Skolas atvērtas ne tikai bagātajiem, bet arī nabadzīgajiem. Ne tikai zēniem, bet arī meitenēm. Un tas, kas mums ir kļuvis par normu, kad sievietes un nabadzīgi cilvēki var mācīties skolās, tas kādreiz nebija tik pašsaprotam lieta. Kā tas nācās? Jēzus mācekļi atcerējās Jēzus sacītos vārdus. Tāpēc ejiet un dariet par mācekļiem visas tautas. Ja jau visas tautas, tātad visus cilvēkus, gan sievietes, gan vīriešus, gan brīvos, gan vergus. Un jāsaka tā, ka pat līdz 2. pasaules karam 92% universitāšu ir dibinātas Jēzus Kristus vārdā. Oksfordas skolas moto vēl šobrīd ir: tas kungs ir mana gaisma. Tāpatās Jēzus arī ir stājis klāt pie dažādas rakstības attīstības. Slāva alfabētu, pazīstama kā Kirilits, izgudroja mūks svētais Kirils, lai palīdzētu cilvēkiem mācīties lasīt par Jēzu. Kur mācekļi ir gājuši, tur vienmēr viņi ir mācījušies vietējo valodu, iztulkojuši Bībeli. Un katrā vietā, kur Bībeli ir iztulkota, tur ir piedzīvota milzīga kulturāls uzplaukums. Tāpat tas notikās arī mūsu zemē Latvijā. Tiklīdz Bībele tika iztulkota, tas kā slūžas pavēra ļoti lielai rakstībai, kultūras un izglītības attīstībai. Pirmais vārds, tulkots visvairāk valodās, Jēzus Kristus. Jaunā derība, kura vēstīja par Jēzu Kristu, kuras centrā ir Jēzus Kristus, uz šo brīdi ir tulkot vairāk kā 2200 valodās. Uz pasaules ir tikai 250 valstis, bet jaunā derība ir tulkota 2200 valodās. Jēzus ir pasaulē atnesis arī visu laiku vispopulārāko grāmatu, Bībeli, visu laiku vispārdotāko grāmatu. Katru gadu pasaulē tiek iespiesti 44 miljoni Bībeli. Amerikā uz vienu ģimeņu ir 6,8 Bībeles. Visa Bībele tulkota ir vairāk kā 2000 valodās. Reiz atceros, viena mana imantas draudzes locekla, kur strādāja grāmatnīcā, teica, ka Bībele ir visdrošākā grāmata, ko grāmatnīcai iepirkt. Jo tu vienmēr zini, ka visas viņas pārdos. Ar citām grāmatām tu īsti nekad nevari zināt. Mode mainās, jauns tops nāk, bet Bībele paliek. Tā ir visdrošākā grāmata, ko grāmatnīcai iepirkt. Un Bībele patiešām ir visvērtīgākā grāmata. Ne cenas dēļ, bet satura dēļ. No tā vienīgā apraksta to, kā mēs grēcīgi cilvēki varam debesu valstību iemantot. Un tā arī ir visspēcīgākā grāmata, jo tā pārmaina cilvēku dzīves. Atbrīvo no atkarībām, no ļaunuma un vērš uz labu, uz kalpošanu citiem. Tāpat tās jāsaka tā, Jēzum ir arī bijis kāda daļa pie mūsu abām neatkarībām.
Gliks, kurš iztulko mūsu latviešu valodā Bībeli, veido pamats latviešu valodai. Beidzot, pēc ilgiem gadu simtiem, kad latvieši ir bijuši vergi, sāk veidoties apziņa, ka mēs varam pastāvēt paši par sevi. Un tad 19. gadsimtā Latvijā ieplūst ļoti daudz no Vācijas brāļu draudzu cilvēki, kur atšķirībā no tā laika baznīcas, kur galvenokārt notur dievkalpojumus vācu valodā, mācās latviešu valodu. Veido latviešu valodā pirmās skolas, pirmos skolotāju institūtu. Jā, beidzot pamostās latviešos kaut kas tāds, kas gadsimtiem ilgi ir aizmidzis. Pašiniciatīva un vēlme būt pašiem par sevi. Un kas noved līdz brīvības cīņām un Latvijas neatkarības pasludināšanai. Un kā mūsu himna, Dievs svētī Latviju. Nevienai citai no man zināmām tautām nav tāda himna kā mūsu Latvija, kas dod tādu godu Dievam. Kāpēc? Tāpēc, ka mūsu valsts dibinātāji ļoti labi apzinājās, ka mēs šo cīņu neizcīnījām, ka Dievs bija ar mums un palīdzēja šo cīņu izcīnīt, ka mēs esam ieguvuši neatkarību. Un tāpatās, ja mēs skatāmies uz otro neatkarību, kādā veidā tad Latviju tauta tika brīva? Vēl gadu iepriekš nevienam prātā nenāca, ka Padomju Savienība varētu sabrukt. Bet latvieši gāja pretī automātiem un tankiem ar dziesmām un lūkšanām. Kur gan kaut ko tādu var iemācīties? Iet pretī pret automātiem un tankiem nevis ar to pašu, bet ar lūkšanām un dziesmām. Kur gan citur, ja ne pie šī vīra, kurš līdzīgā veidā ir uzvarējis ļaunumu šai pasaulē. Pats muti neatdarīdams pretī saviem pārdarītājiem un pie krusta nomirdams nevainīgs par daudziem vainīgajiem. Tāpatās Jēzus arī ir ietekmējis zinātnes attīstību. Un visi modernie zinātniskie atklājumi, visi ir balstīti kristīgajā zinātnē, nevis evolūcijā. Jo vienmēr kristīgai baznīcai ir nācis līdzi tāds uzskats, ka Bībelē mums jāpalīdz atbildēt uz jautājumu, ko un kas, un zinātnē ir jāpalīdz atbildēt uz jautājumu, kā. Un to var redzēt ļoti labi arī viduslaikos, kur tad notiek lielākie zinātnes attīstība. Tas ir viduslaiku klostros. Mehāniskie pulksteņi tiek izgudrot tāpēc, lai mūki zinātu, kad iet lūgties. Brilles tiek izgudrotas, jo mūkiem vajadzēja lasīt, kur tad citur bija kaut kāda rakstu gabala, ne tieši baznīcās. Un arī pirmais šampāniešu rūpnīcas celtniecībai naudu dod kristieši. Tāpēc, ka tajā laikā vēl nav baptistu, kas pasacītu, ka dzert ir grēks. Un patiešām visas šīs lietas, ko mēs redzam, nav jomas, kur Jēzus nebūtu pieskāries. Kas viņš tāds ir, ka viņš var tik daudzus ietekmēt? Tāpatās mēs redzam, un ja paskatāmies uz mākslu, kam tad ir veltīti lielākā daļa klasiskās mūzikas, zīmēto, gleznoto mākslas darbu? Lielākoties tie ir Bībeles notikumiem un tekstiem, un viena liela daļa tieši Jēzum. Kam tad ir būvēti visgreznākie arhitektūriskie pieminekļi? Baznīcas, ja ne Jēzum Kristum. Arī nošu pieraksts radies ir pie Gregoriāņu mūkiem, lai tie varētu zināt, ko dziedāt dažādās dziesmās. Arī mums, latviešiem, tik ļoti patīkamie dziesmu svētki. Pirmie bija tieši baznīcas organizētie Dikļos. Jēzus tāpatās arī ir izteicis vienu no visu laiku ietekmīgākajiem politiskiem izteikumiem. Jēzus sacīja, tad dodiet ķeizaram, kas ķeizaram pieder, un Dievam, kas Dievam pieder. Tā nošķirdams baznīcas un valsts varas, kurš abu varu sajaukums pasaules vēsturē ir vienmēr nesis ļoti daudz postu. Un mēs redzam, droši vien tas, ka viņš to pasacīja, arī viņam maksāja dzīvību. Tāpatās arī, ja mēs domājam par to, ka mums ir brīvdienas un atvaļinājums, arī tur ir Jēzum kāds sakars. Iedomājieties, šai pašā brīdī ir valstis, kurās vēl joprojām cilvēki strādā 7 dienas nedēļā bez brīvdienām.
Vienā daļā Ķīnas cilvēki katru rītu dodās uz darbu vakarā, nāk mājās bez brīvdienām. No kurienes tas tā nākās, ka mums ir brīvdienas? Atcerēsimies 3. balsu. Tev būs svēto dienu svētība. Kāpēc ir vajadzīga brīvdiena? Tāpēc, lai ļaudis vienu dienu nedēļā varētu sanākt kopā uz baznīcu, lai dzirdētu par Jēzu. Un kāda vēl atcerēsies, ka padomu laikā bija tikai viena brīvdiena. Bet šodien mums pat ir vesels 2 nedēļā brīvdienas. Varētu sacīt, viena Dievam, viena ģimenei. Patiešām, cik brīnumains ir šis vīrs, cik daudzas lietas viņš ietekmēs. Tāpatās arī dāvana došana. Šī jaukā tradīcija Ziemassvētkos. Jāsaka tā. Pašos pirmajos Ziemassvētkos Dievs uzdāvina vislielāko dāvanu pasaules vēsturē šai cilvēcei. Savu vienīgo dēlu. Ko tad viņš izdara? Jau viņa piedzimšanā tas mums ir pateikts priekšā. Kas tad ir pats lielākais darbs, ko viņš izdara cilvēces labā? Ne jau viss šīs lietas, kas uzskaitīts, bet tieši tas, ko mēs lasām pie viņa piedzimšanas. Viņa, proti Marija, dzemdēs dēlu, un tu nosauksi viņu Jēzus, jo viņš izglābs savu tautu no grēkiem. Visvarenais Dievs redzēja, ka cilvēki netiek galā ar grēku un ļaunumu problēmu šai pasaulē, ka viņiem ir vajadzīga palīdzība. Un tāpēc viņš nolēma savu dēlu sūtīt šai pasaulē, kurš piedzimst kā ik viens no mums, cieš tās pašas ciešanas un sāpes, ja vēl pat ne lielākas kā mēs, un beigalā nevainīgs nomirst par mūsu grēkiem pie krusta staba Golgātā. Lai visi tie, kas tic uz viņu, varētu saņemt grēku piedošanu un debesu valstību. Un nav cita ceļa uz debesu valstību. Kā tikai caur grēku nožēlu un kā tikai caur ticību uz Jēzu Kristu. Jo mēs ar saviem labajiem darbiem nevaram izdzēst to, ko ļauni darījuši. Mums ir nepieciešama Dieva žēlstība un piedošana. Un jāsaka tā, ka Jēzus arī šai pasaulē ir pilnīgi izmainījis skatu uz Dievu kā tādu. Neviens senajā pasaulē neteica, es mīlu zemi, es mīlu Bālu. Vispār tāda koncepta kā mīlestības Dievs vispār nebija. Jo visi citi dievi ir bargi soģi, bargi grāmatveži, kas uzskaita tavus grēkus un tad pēc tiem izmaksā algu. Bet atnākot Jēzum šai pasaulē, mēs redzam, kā pasaulē ir mainījies arī priekšstats par Dievu. Ka Dievs ir mīlestības Dievs. Un kur gan citur, ja ne krustā, mēs šo mīlestību varam ieraudzīt? Kad Jēzus nomirst par savas ticīgās tautas grēkiem. Tieši Jēzus atnes tādas koncepts kā mīlestības Dievs, kā piedošana, uzupurēšanās citu cilvēku labā. Tajā laikā, kad Jēzus dzīvoja, mīlestība, uzupurēšanās un piedošana nebija tāda plaši pazīstama lieta. Viens no tā laika varenajiem, Konans Barbars, sacīja, kas var būt labāks par to, ka tu sadzer vīnu ar saviem draugiem un sašķaidi smadzenes saviem ienaidniekiem. Bet šajā pasaulē, šajā nežēlīgajā pasaulē ienāk Jēzus un saka, mīliet savus ienaidniekus. Un kā tad viņš dara savus ienaidniekus par saviem draugiem? Ar savu mīlestību. Un tā ir Jēzus lielā stratēģija. Visus savus ienaidniekus darīt par saviem draugiem. Un beigu galā, kas tad ir šis mazais vīriņš, kas piedzimis Ziemassvētku dienā? Viņš satur kopā vēsturi. Pēc viņa mēs skaitām gadus. Viņš ir apspiesto cerību, izmisušu iedvesmu, kungu kungs un ķēniņu ķēniņš. Dieva dēls nāca šeit uz zemes. Izcilākais skolotājs un izcilākais prāts, kāds jebkad ir dzīvojis. Cilvēces godība. Viņš atnesa lielāko dāvanu pasaules vēsturē. Grēku piedošanu un mūžīgo dzīvību. Viņš izveidoja pasaulē lielāko kustību un organizāciju, baznīcu. Viņš atnesa pasaulē vispopulārāko grāmatu, Bībeli. Viņš atdeva savu dzīvību pasaules dēļ. Viņš vienīgais uzveica cilvēces lielākos ienaidniekus, grēku un nāvi. Un viņa darbs vēl joprojām nav beidzies.
Viņš vēl šobal viens saka mums, seko man, nāc man pakaļ. Ja tev ir kāda grēka nasta, no kuras tu gribi tapt brīvs, nāc pie manis. Ja tev ir kāda atkarība, ar ko tu cīnies un netiec galā, nāc pie manis. Ja tev ir vajadzīga kāda palīdzība, nāc pie manis. Un Jēzus saka, es esmu ar jums ikdienas līdz pasaules galam. Lai jums priecīgi šie Kristus piedzimšanas svētki. Āmen.